Re, viss ēters ir te! Aizvadīto 2022. Gadu pašmāju politikā iezīmē 14. Saimes vēlēšanas, tāpat arī drošības un enerģētikas, tā skaitā valsts atbalsta iedzīvotājiem, tēmu izvirzīšanās priekšplānā. Taču ko varam gaidīt jaunajā 2023. Gadā par paredzamajiem un iespējams arī neparedzamajiem politiķu soļiem, ar ko mēs varam rēķināties turpmākajās minūtēs sarunā ar politologu Filipu Irajevski. Labrīt! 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 Par saimes sastāvu esam tikuši, protams, pie 14. Saimes, jau labs laiciņš pagājis, bet, nu, kā mēs zinām, jauna bija apmēram 2/3 deputātu, gan ar pieredzi vietvaru politikā, gan bez pieredzes politikā vispār. Darba sākumā loģiski, ka priekšplānā vairāk varbūt parādās tie rūdītākie, kam ir tā pieredze, bet vai tiešām tā ir bijis? Kāda ir tie jūsu vērojumi par, nu, par pirmajiem lēmumiem un pirmo publisko, nu, tādu tēlu, ko par sevi radījusi 14. Saime? Jā, nu, labs jautājums, jo tas pirmais jau viedoklis bija, ka nu, šī būs pragmātiskāka, mazāk varbūt emocionāla saima, kur ātrāk ieies, tā teikt, savā darba ritmā un ātrāk sāks strādāt saskaņā tiem uzdevumiem, kurus viņai ir uzstādījusi sabiedrība vēlēšanās, un tas optimisms bija liels. Nu, ja mēs runājam par vienu no galvenajām pirmajām funkcijām, kas saimē bija jāizveido koalīciju valdību, nu, šajā situācijā, teiksim tā, šīs gaidas netika izpildīts, jo tomēr ievilkās valdības veidošanas process un it kā vienkāršā situācijā tika meklēti 10 un dažādi sarežģīt veidi, kā šo vienkāršo situāciju atrisināt, sākot ar jocīgajām idejām par 4 partiju koalīciju, 4 politisko, teiksim, tā organizāciju koalīciju, mēs zinām, ka partija vairāk, ka būs apvienības koalīcijā. Tad, protams, tas ievilcis ir darbu uzsākšanu ar budžetu, un mēs šodien ar 2. Janvāru, 1. šī gada darba dienu sākam strādāt bez valsts budžeta, saudabīgi tehnisko budžetu. Līdz ar to šīs otrais uzdevums arī nav izpildīts. Taču, ja mēs skatāmies par komisijām, tur puslīdz, teiksim, tā tas darbs bija uzsākts atbilstoši, nu, mēs varam teikt, protams, ar 3 nedēļu nokavēšanos, bet, nu, tomēr, kaut kādās pieklājības normās viņi negaidīja līdz, kamēr līdz galam koalīciju, viņi spēja tomēr vienoties savā starpā izveidot komisijas, salikt tur deputātus atbilstoši arī amatos, lai tās komisijas varētu sākt strādāt un sākt strādāt ar tiem likumiem, kuri ir palikuši mantojumam. Labā ziņa, mēs nenonācām situācijā tādā, kādā nonāca 13. Saimnieks, atceroties, kamēr tika veidot valdību, tika pieņemts ļoti jocīgs, tas, nu, ne jocīgs, viņš īstenībā ir pareizs likums par veselības darbinieku darbu samaksu, kuru pēc tam jaunā valdība tajā pašā laikā uzreiz pateica, ka viņi nepildīs. Tādi likumi netika populistiski pieņemti, kurus jau uzreiz zina, ka nepildīs, bet tikai tādēļ, lai kaut ko pieņemtu. Tāpēc, nu, labi, ka šoreiz ir notikos izvairīšanās un tādām neiedzībām, jo tas noved pie liela uzticības krituma vispār politikai, ne tikai šai saimē, bet politikai, politiskai elitei un politiskajām struktūrām, demokrātiskajām valstī, tāpēc šoreiz tas ir nav noticis, tas ir tikai nāk pa labu šai saimē. Nu, jā. Nu, tā viņi ir sākuši to darbu. Nav ar oziem kaisīt, tā teikt, tas ceļš. Jā, nu tāds darbs ir sākts, bet skaidrs, ka priekšvēlēšanu laikā, pēc tam arī valdības deklarācijas šajā te ietveros, ļoti daudz dažādu solījumu, bet nu, no otras puses skaidrs, ka tepat ir recesija, ir ekonomikas stagnēšana, ir ļoti, ļoti sarežģīta situācija. Un skaidrs, ka tāds solījuma sijāšanas laiks jau nu, tagad acīm redzot tad arī sākas. Vai varam paredzēt, cik tad daudz no solītā vispār tiks īstenots? Jā, nu, te ir viena tāda fundamentāla problēma par tiem solījumiem. Teiksim tā, ka tas skatījums ir ļoti sarežģīts uz to situāciju, jo viņi tiešām nav vienkārši, jūs arī teicāt, jā, ka sarežģīti un tā krīze sarežģīta, jo inflācijas krīzes un
karš un pēc situācija un energoresursu dārdzība, tas viss, protams, ir kā vienmēr kaut kas neparasts. Un tāpat laikā atšķirībā no Covida tas tomēr ir daudz saprotamāk un vienkāršāk, lai cik tas neizklausītos cīniski. Jo šīs situācijas ir daudz precīzāk aprakstītas, izpētītas un daudz zināmākas pasaulē nekā pandēmijas situācija. Tas bija, teiksim, tā, pēc Spāņu gripas laikā, kad bija pēdējā pasaules pandēmija, tu nebija nekas tāds, kas mums ir šobrīd, mūsu infrastruktūrām, mūsu zinātniskajā spējā un tā tālāk. Tāpēc teikt, ka šī ir tik ļoti nesaprotama krīze būtu, teiksim tā, drusku melot sabiedrībai. Nu, un otra lieta, runājot par šo, protams, valdībai ļoti patīk un politiķiem, līdz ar to lietot sarežģītas termītas un sarežģītas schēmas, tāds, kā tagad ir tā ekonomiskā transformācija, par ko runā valdības deklarācijas sākumo pašā, kas mums ir nepieciešama. Bet, patiesībā sākot, jau cilvēki, un man nezinu, vai politiķi to sadzird, cilvēki jau meklē vienkāršas lietas. Cilvēki nav neviens prasījis. Es neesmu redzējis, kad cilvēki savās sarunās par politiku. Nu, tagad mums vajadzīga ekonomiskā transformācija, ja kaut kas tad sarežģīts. Tas, ko cilvēki meklē un tas, ko viņi sagaida drošību. To drošību jau politiķi ir labi, bet tā drošība ir daudz plašākā mērā. Nu, piemēram, ja mēs runājam, nu, viena ļoti bieži politiķi lieto demogrāfijas jautājumu, tad demogrāfija ir saistīta ar elementāru drošību. Drošība, ka sieviete zina, ka viņai būs palīdzība pie ārsta. Ja jaunā ģimene zina, ka bērnam būs palīdzība pie mediķiem un no pieejama, viņi zina, ka viņi droši varēs dabūt bērnam dārziņā vietu un bērns iegūst droši šajā valstī normālu izglītību. Un šādā situācijā, tamēr to vienkāršās lietas, šādas vienkāršas lietas šo sajūtu, ka cilvēkiem šis notiksies, kamēr šo sajūtu neradīs politiķi ar savām lēmumiem un ar savu darbību un runās par lietām, kas ir nesaprotams, nebūs šeit nekā, un arī to krīzi nevarēs pārvarēt. No, saprotot, tas, ka jūs sakāt, jā, ka ir svarīgi lēmumi, jā, ne tikai parādīšanās vai sarežģītu vārdu žonglēšana, virpināšana, bet viens no aspektiem, kas izskanē tā visai interesanti un diezgan tādā sūrā, varbūt saspēlē ar opozīciju, kas to sākotnē pat juridiskās komisijas ietvarā bloķēja, vēlāk Saeimā tas aizgāja, ministru biedri, kas tika, par ko Saeima beigās nobalsoja, tāpat kā par jaunas ministrijas veidošanu. Kā jūs teiktu, vai šī ministru biedru iedarbināšana ir neizbēgama lieta un drīz mēs to sagaidīsim, jo pagaidām tas uz pauzes ir nolikts. Bet tas tā arī varētu izrādīties nepārāk nepieciešami. Kāda jums ir sajūta? Ziniet, par to nepieciešamību man grūti teikt, bet es teiktu kā tā, ka tā politiskā izspēle ir tāda, ka jā, tas ir visdrīzākais ir uz pauzes, jo te mēs redzam no koalīcijas trim partijām divas ir tā neslēpt pateikuši, ka viņam tas nepatīk, un tas ir bijis tāds politiski, man liekas, arī diezgan korekti. Viņi vienkārši pateica, ka, nu, ja vajag, tad mēs negriezīsim savus biedrus, un tad tam trešajam nākās saprast, ka, nu, laikam viņš negrib nevienu no savas politiķiem ziedmatuši jautājumu, ja neviens negrib savām vēlmēm kļūt par staramo puiku, kuru tad rāda šis tas vienīgais. Tāpēc es domāju, ka šobrīd tas ir uz pauzes, bet es nezinu, ka politiķiem ir tik pat gara atmiņa, cik vēlētājiem. Un tik ilgi, cik vēlētāji atcerēties, ka mums nav solīts, un mēs negribam audēt birokrātisku aparātu valstī. Ilgi arī viņi nebūs. Jo, protams, ka laiks mums līdz nākošā vēlēšanām ir 4 gadi, un kaut kādā mirklī var rasties vajadzība politista, ka vajag kādu kaut kur iekārtot, un tad nesaka ne 5. Katrā ministrijā būs pa biedrā politiskajām ar savu aparātu, ar savu akalu biroju un tā tālāk, un tā nav tur tecēt. Tā kā es domāju, ka viņi būs tik ilgi neaktuāli, cik ilgi sabiedrība izrimzīs to savu prasību, lai
neaugtu apparāts, ko arī solīja politiķi celežināt, kad netiks audzēts valsts apparāts un izmēr. Rajas kungs, varam uzspēlēt prognožu spēli? Cik ilgu mūžu dodat šai valdībai? Es nebūšu baigi orģināls šajā tēmā. Es teikšu tā, šai valdība ļoti grūti paveikt to izmēr. Bet es teiktu, ka šī koalīcija, viņa ir ļoti lielā mērā lēmta ļoti ilgam darbam, līdz pat visiem 4 gadiem, jo pagaidām es neredzu īsti apstākļus, ka viņi varētu pārstruktūrēties savādāk, jo kur tā objektīva mēs redzam tikai vienu spēku, kurš vēl, kurš ir tā teikt, tādu kapacitāti politisku, lai kļūtu par koalīcijas biedu, tas ir ZZS, bet viņiem ir arī savi ierobežojumi, kas varētu radīt diskomfortu, piemēram, vienotībai, nacionālajai apvienībai, un tas ļoti ierobežo šo manevru iespēju. Līdz ar to neviens cits spēks, pēc būtības neatrisina tās problēmas, kuras var rast, piemēram, ja rodās konflikts ar 3 spēkiem, progresīvo ienākšana un kāda izmešana kaut ko nerisina, jo tad ir mazāku valdību. Tāpēc es domāju, ka tā koalīcija kā šāds Labi. Viņš ir diezgan ilgai. Skaidrs, jūsu likme pieņemta, varbūt burtis tiešām pusteikumi, viņš ļoti īsi valsts prezidenta vēlēšana laiks iezīmēs jaunus īlenus kaut kādus, kas varētu no maisiem izlīst ārā, kāds šis laiks jums iezīmējās, īsi pabeidzot mūsu sarunu? Es domāju, ka tur nebūs īlena priekš koalīcijas. Es domāju, ka tur būs īlena priekš prezidenta negaidītas lietas, jo, jūs ziniet, tad, kad prezidenti ir ļoti populāri, tad tas viss vienmēr ir vienkārši. Jo tad reflektē, politiķi vienmēr reflektē par sabiedrības ko domu. Gadījumā tad, kad prezidents nav populārs, un cik mēs zinām, šis prezidents to, tā ir viņa problēma, jo hroniski kļūst. Šādā situācijā tā refleksija ir ļoti neprognozējama politiķi par šo tēmu, tāpēc tur var iznākt visdažādākās interesantākās situācijas no kampaņas viedokļa, kuru pats prezidents visdrīzākais nemaz nespēja noprognozēt. Nu, atcīmredzot, arī šis gads būs gana interesants. Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies, un noteikti novēlam gan veselību, gan veiksmīgu jauno gadu. Paldies. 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 Filips Rajevskis, politologs, runājot par šo gadu, kāds tas varētu būt Latvijas politikā.